Nu, ko šodien uzspēlēsim spēlīti? Šodien spēlīti par drošību, pamēģināsim nokļūt droši uz skolu, paskatīsimies, kas mums ir tiek piedāvāts, uz kuru skolu mēs šodien laižam un ar kādu galveno varonu. Nu, ko? Tātad, mums ir šeit misijas, izvēlamies Hanzas vidusskolu. Tā, mums tagad ir galvenie varoņi. Nu, ņemsim Gustavu. Ņemsim Gustavu, un tā mēs tagad izvēlamies ar kājām vai ar... nē, es domāju, ka laidīsim ar skūteru, laidīsim vai interesantāk. Pamēģināsim tādā veidā. Nu, ko aiziet? Tātad laižam ar skūteri. Tā, nu, mēs braucam tagad pa trotuāru. Pa trotuāru galvenais ir atcerēties, ka, ja mēs braucam skūteri pa trotuāru, gājējiem ir priekšroka. Tātad pilnīgi noteikti visiem gājējiem ir priekšroka, visus laižam, ievērojam tā, lai nevienam neuzkrienam virsū, tāpēc braucam drošā ātrumā. Tā, tagad mēs esam uz krustojuma, un mēs redzam, ka labajā pusē ir foršs velo celiņš, labi aprīkots. Tas būs arī drošākais veids, kā aizbraukt uz skolu, tā kā laižam tagad uz to celiņu virsū, pārliecinājies, protams, par drošību. Te arī celiņam ir virziena rādītājs, tad bultiņa, ja, kurā virzienā pa šo celiņu drīkst braukt, nu tad tā arī laižam. Laižam te tagad lejā, izskatās, ka drusiņ pa kalnu lejā arī vieglāk būs braukt. Nu vajag forši tā. Nu ko, tā mēs višķiņi pātrināsim to procesu, jo te ir tāds garš koridors. Nu, pa lielam te nekādas bīstamības nav, izņemot to, kas jāņem vērā, ka ir no labās puses, protams, ir kaut kāds vārtrūms, tad ir jāskatās, protams, vai no turienes negrib kādu mašīnu izbraukt ārā. Jā, nu, protams, jāskatās arī gājēji, jo gājēji bieži vien nu, tā baigi nepievieš uzmanību, ka ir velo celiņš un var pēkšņi arī iznākt ārā. Jā. Labā ziņa tāda velo celiņam, ka ir šis norobežojums, tad, ja norobežojums ir, tad ir arī tāda drošāka braukšana, bet jebkurā gadījumā neizmantojam nekādas austiņas, neklausāmies nekādu mūziku. Mums ir jādzird viss, kas apkārt notiek. Jābrauc ir droši, tāpēc kārtīgi ievērojot drošu ātrumu, dodamies pa šo te velo celiņu. Nu ko, pavīdīsim ātrāk bišķiņ to visu procesu, tiekam līdz luksoforam. Tā, luksoforā zaļā gaisma. Nu tad, ja mēs esam uz velo celiņa, tad mūs interesē nevis gājēja luksofors, bet mūs interesē automašīna luksofors. Ja, tad te mums ir zaļā gaisma. Protams, ir labi nokāpt no skūtera nost, lai mēs tomēr, būtu drošāk, jo ejot ar kājām, skūteri turot pie rokas, tad, protams, mēs varam ātrāk norieģēt, ja nu pēkšņi kāds no transporta līdzekļiem mūs nav pamanījis. Nu, un tuvojamies nākamajam krustojumam. Krustojums ar Grostons ielu. Mums vajag pa labi, jo skola ir labajā pusē, un tā skatāmies, ko mēs varam darīt. Mēs varam vai nu braukt tieši pāri, un tad braukt pa labi, jo skola ir it kā tajā pusē. Bet ir jāatcerās, ka tajā pusē, tālāk, ja mēs brauksim uz skolas pusi, tur vairs nav gājējiem labiekārtot ietri. Ja? Tur ir kaut kāds tāds tā kā zemes vai zāles pleķis, līdz ar to tas mums īsti nedara. Tāpēc es domāju, ka drošāk mums tomēr būs braukt pa šo pusi. Ja? Nu, pieiesim, paskatīsimies krustojumu. Labiekārtot gāja pārēji, varam paskatīties pa labi, pa kreisi. Te vēl kaut kāds vēl braucējs aizbrauc, automašīnas it kā gaida. Nu, tā kā tā ir spēle, tad viņas var pagaidīt, nekas traks, bet ikdienā labāk tur nestāvēt, jo automašīnas mēģinās jūs palaist, un ja jūs tur netaisaties iet pār, tad nav ko tur šoferīši lieki musināt. Ja? Nu, un tad izvēlamies drošāko veidu, tas ir šeit pa labo pusi. Atkal jau pa gājēju. Pagājai celiņi it kā, ja, bet jebkurā gadījumā ir jāskatās, nu, nedrīkstam braukt viņiem virsū. Te ir atkal pienākošais ceļš, paskatāmies pa labi. Neviena mašīna no teritorijas ārā nebrauc, pārstumjam pāri. Ja. Nu, te gan ir forši, kad bija vārti, nu, vārti ir cieti, tas ir diezgan droši, ka neviena mašīna nevar izbraukt, bet jebkurā gadījumā ir forši uzmest aci, vai kāda negrib iegriezties iekšā un vai nav jūs pamanījis. Ja. Tā kā, nu, laižam tālāk atkal, te atkal varam bišķi jums priekš patīt. Nāk un nāk gājējs, gājējiem priekšroki, ja gājējs mums nav pamanījis, paņemam, protams, lielāku distancīti, lai gājējiem nav pārsteigums, ka mēs no aizmugures pēkšņi baigā ātrumā viņam uzskrienam virsū. Ja? Nu, dodamies tālāk, tā arī bišķiņ pātrinam. Nu jā, un dodamies līdz gājēja pārējai, jo tā ir labākā un drošākā vieta, kā šķērsot šo te Grostons ielu, lai tikt iekšā skolā. Nu, tas būs tas drošākais arī ceļš, kā nokļūt no autobusu vai trolejbusu pieturs, kas ir Valdemāra ielā līdz pašai skolai. Nu, te ir atkal tas pats, kas bija ar šīm te vietām, kur izbrauc mašīnas vai iebrauc teritorijā. Nokāpam no skūtera nost, paskatāmies pa kreisi.
mašīnas nav, paskatāmies pa labi, arī nav mašīnas, nu un droši tad dodamies pāri, pārgāja pārēji, pārstumam skūteri. Nu jā, un reku tieši pašā priekšā mums jau ir arī vārti, pa kuriem mums ir jātiek iekšā skolā. Nu, izskatās, ka mēs šito misiju būsim izpildījuši, skatīsimies, kāds mums tur, kādu bonus mums iedos. Jā, nu izskatās labi, esam galā, misija izpildīta, veiksmīgi. Pamēģināsim tagad otru misiju. Es domāju, ka mēs atstāsim to pašu Gustavu. Lai jau mums ir tas varonis šodienas sērijā, paņemsim to un iesim ar kājām. Pamēģināsim, kā tas ir ar kājām, bet nu, akal, mēs esam izkāpuši ārā no sabiedriskā transporta. Šoreiz mēs esam citā pieturā. Tuvākais krustojums mums ir Mālpils iela. Laižam! Tuvojamies krustojumam. Un te ir, kas galvenais jāsaprot, ka skola mums ir faktiski pa kreisi. Jā, tātad nogriezīsimies krustojumā pa kreisi, iesim. Un tātad attiecīgi šim te luksoforam pāri nav jāiet. Jo mazāk mēs čersosim braucamās daļas, jo drošāks ir ceļš uz skolu. Tāpēc ejam, šeit mēs griezīsimies pa kreisi. Mums nekur citur nevajag, te mēs droši pa gāja celiņu ejam. Akal paskatāmies pa kreisi, pienākošais ceļš. Viss kārtībā, laižam tālāk. Tā mēs bišķiņ arī turbo režīmā tiksim līdz nākamajiem. Nu, te ir krustojums. Tātad šī vienvirziena iela. Tātad mašīnas var braukt tikai no kreisās puses, bet tas nenozīmē, ka jāskatās tikai pa kreisi. Ja, pienākam klātskams. O, mašīna brauc. Nu, labi. Drošības pēc pagaidīsim, lai tā mašīna pabeidz savu manevru. Un tā, ka nav nevienas citas mašīnas, tad arī iesim pāri ielai. Jo, ja mēs iesim mašīnai pa aizmuguri, mašīna pēkšņi var pārdomāt, dot atpakaļ gaitā un var mums uzbraukt virsū. Ja? Tāpēc labāk pagaidīt, ka tā mašīna aizbrauc, un tad droši ejam pāri. Nu, te atkal ir taisnas posums, nekādu pienākošo ceļu nav, tad mēs atkal turbo režīmā. Un mēs esam klāt pie gāja pārējais, kas ir luksofors, krustojums. Ja? Nu, te mums ir jāsagaita savu zaļā gaismas signāls. Akal jau. Pat, ja neviens mašīnas nav, tas nenozīmē, ka mēs uz sarkano varam. Sarkanā gaisma ir aizliedzošais signāls. Doties pāri mēs nedrīkstam, tas ir aizliegts. Tāpēc mums ir jāsagaita zaļā gaisma, lai mēs droši varētu doties pāri. Nu, tā, ir zaļais. Aiziet, laižam pāri. Jo mazāk mēs ejam pāri brauktuvē, jo mazāk ir pienākošie ceļi kaut kādi, jo drošāk mēs varam arī doties uz skolu. Nu, tā. Un tepat pa kreiso maliņu arī, pa kreiso pusi ielai mēs arī dodamies. Paskriesim drusciņu. Nu, lai nav tur jāpatīn uz priekšu. Paskriesim. Nu, foršs gustiņš skrien tā prātīgi. Tā, lai nav galīgi nogurs arī pirms skolas. Nu, tagad mēs atkal drusciņu turbo režīmu ieslēgsim. Aiziesim līdz krustojumam. Šis krustojums, kurām mēs tuvojamies, ja, ir nu, tāds diezgan sarežģīts. Kāpēc? Tāpēc, ka no labās puses mašīnas brauc ar 50 km stundā tālāk. Gar skolu viņas brauc ar 30, bet ātrums ir liels. Var redzēt, ir liels stop zīmes arī automašīnām, kas nozīmē, ka tas krustojums ir diezgan bīstams. Teorētiski mēs varam iet pāri šim te krustojumam arī uz otru pusi, tur, kur mums ir skola, jo skola mums tagad sanāks. Otrā pusē ielai arī. Bet tā kā mēs zinām, ka pa vidu tieši pie vārtiņiem, kas ir pie skolas, ir gāja pārēji, tad es domāju, ka drošākais tomēr variants ir izmantot šo te gāja pārēji un iet tur pāri. Jā, jo tomēr mašīnas, kas brauc krustojumā, viņām ir jāskatās gan uz citām mašīnām, gan uz pienākošiem ceļiem un tā tālāk, un viņi var nepamanīt kādu no gājējiem, tāpēc mēs labāk ejam pa šo pusi. Nu, un tā mēs atkal nākam pie gāja pārējais, kurā mēs jau esam bijuši. Apstājamies, pagriežamies, paskatāmies pa kreisi. Tā, jā, nu, tur neviena nav, paskatāmies pa labi, arī neviena nav, nu, un drošā veidā ejam pāri, jā. Nu, jāatcerās ir to, ka pat, ja mēs esam uz gāja pārējais un esam paskatījušies, vienalga gāja pārējai ejot pāri, mēs nekoncentrējamies tikai uz to, uz kuriem mēs ejam, bet tomēr vēl ar ausīm klausamies un paskatāmies, kas notiek. Vai netuvējās kāda mašīna. Nu, viss, pa vārtiem iekšā, misija izpildīta. Nu, ko? Divas misijas, divi ļoti labi rezultāti. Nepazaudējām nevienu punktu, viss kārtībā, nokļuvām droši.
Galvenais atcerieties, ka gājējam ir priekšroka, ja mēs braucam ar skūteri vai arī kādu citu transporta līdzekli pa gājēju ietvi. Izmantojam infrastruktūru, izmantojam veloceliņus, izplānojam kārtīgi savu maršrutu uz skolu tā, lai pēc iespējas mazāk ir jābrauc pāri, vai jāiet vai jābrauc pāri, jā, braucam medaļē. Un tad viss būs kārtībā. Jā. Tā kā tiekamies nākamajās misijās.